Klausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Maleahija grāmatā 3. Nodaļā no 19. Līdz 24. Pantam. Redzi nāk diena, kas kvēlo kā krāsns, tad visi nekauņas un visi ļaundari klups. Šī nākamā diena tos aizdedzinās, saka pulku kungs. Tā, ka neatstās tiem ne sakni, ne zaru. Un jums, kas bīstaties mana vārda, uzliekas taisnības saule un dziedinās ar saviem spārniem. Jūs iesiet un spriņģosiet kā baroti teļi. Jūs samīsiet ļaundarus, viņi būs pīšļi zem jūsu kājām, kāju pēdām tajā dienā, ko es noteikšu, saka pulku kungs. Atcerieties mana kalpa Mozus bauslību, ko es viņam pavēlēju Horebā, likumus un tiesas visam Izrēlam. Redzi, es jums sūtu pravieti Eliju, pirms nāk kunga diena, liela un bijājama. Viņš vērsīs tēvu sirdis pie dēliem un dēlu sirdis pie tēviem, lai es nenāku un nesitu zemi ar nīcības lāstu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Adventa laika uzdevums baznīcas gada ietvaros ir divējāds. Pirmkārt, pievērst cilvēku uzmanību visāda veida nebūšanām, aplamībām, gan viņa paša kā indivīda, gan visas sabiedrības dzīvē, cerībā, ka skaudrās patiesības atklāšana un ar to, jā, zināmais nepatīkamais pārdzīvojums, izraisīs cilvēkā vēlmi pēc citādākas, nedaudz labākas dzīves. Un otrkārt, ja cilvēkā šāda vēlme un vajadzība būs parādījusies, tad viņam apliecināt, ka tas ir tikai laika jautājums, lai pozitīvas pārmaiņas patiešām kļūtu iespējams. Jo tas nenotiek nejauši. Tas ir paša Dieva nodoms. Dāvāt cilvēkam, dāvāt cilvēcei atbrīvošanu un atpestīšanu. Par to vēstī daudzi Bībeles teksti, pravieša Maleahija grāmatu ieskaitot. Bet pamanīsim interesantu niansi. Ja vecajā derībā Dievs saka, redzi, nāk diena, tad jaunajā derībā Jēzus saka, nāk stunda, un tā jau ir tagad. Tas nozīmē, ka Kristus klātbūtnē, tieši Kristus klātbūtnē Dieva apsolījumi piepildās, un viņa nodoms īstenojas. Bet kas tā ir par dienu? Un kas tā ir par stundu? Un kas tie ir par apsolījumiem, par kuriem runā vecās derības praviešu grāmatas, un par ko tiek sacīts, ka Kristus tūmā tas lūk piepildoties. Pirmajā acu uzmetienā, kā mēs to nu pat dzirdējām, izskatās gana draudīgi un biedējoši. Lietojot izteiksmīgu metaforu Maleahija grāmata vēstī, ka tā būs diena, kas kvēlos kā krāsns. Tā aizdedzinās nekauņas un ļaundarus, tā pārvērtīs ļaundarus par pīšļiem. Vienlaikus tā arī būs diena, kurā uzliekas taisnības saule, kas dziedinās visus tos, kas bīstas Dieva vārda. Nu tā vienkārši sakot, tiesas diena. Būs izrādījies sliktais, saņemsi sodu. Būsi labais, saņemsi atalgojumu. Un kā jau nojaušam,
šādas schēmas ietvaros. Izšķirošais jautājums ir par to, ko tad nozīmē būt labam un ko nozīmē būt sliktam. Turklāt, kļūdīties šeit nebūtu vēlams, jo spēles ir likt cilvēka dzīvību. Un vēl ir svarīgi noskaidrot, kurš tad ir tiesīgs izvirzīt kritērijus un izteikt spriedumu, jo no tā taču galu galā būs atkarīgs cilvēka liktenis. Saskaņā ar rakstu loģiku, likumdevējam un tiesnesim būtu jābūt Dievam pašam. Taču laika gaitā, kā to ir novērojuši kristietības kritiķi, šo arbitra lomu labprāt steidz ieņemt cilvēki. Priesteri, mācītāji, sludinātāji, nu tie, kuri sakās pārstāvam Dievu šajā pasaulē. Viņi gribētu uzņemties šo likumdevēja un tiesneša lomu. Diemžēl šāda lietu izpratne ļauj neizbēgami ļauj vaļu cilvēciskām fantāzijām, manipulācijas iespējām, kontrolas iespējām, pāridarījuma iespējām. Un tieši tādēļ, piemēram, filozofs Fridrihs Nīče savulaik savā kritikā bija ļoti ass. Viņš rakstīja, piemēram, psiholoģiski pārdomājot, katrā priesteriski organizētā sabiedrībā grēki pēdiņās ir nepieciešami. Tie ir patiesās sviras. Priesteris dzīvo no grēkiem. Viņam ir vajadzīgs, lai tiktu grēkots. Augstākais likums Dievs piedod tam, kurš nožēlo, skaidrā valodā izteikts, kurš pakļaujas priesterim. Tik skarps un nesaudzīgs bija, piemēram, Nīče. Ja mēs gribētu no šāda veida aplamībām izvairīties, vienīgais, ko mēs varētu darīt, ir pašiem lasīt un pašiem mēģināt saprast, ko Dieva sacītais varētu nozīmēt. Manai dzīvei, manai ikdienai un manai mūžībai. Pašiem lasīt un pašiem mēģināt saprast. Bet vienlaiks mums, protams, ir jāceras, ka Bībeles tekstu lasīšana nenozīmē, nu tā vienkārši tā kā ieiet mežā, piemēram, ar groziņu rokās un salasīt visu, ko tajā dienā gribas nobaudīt. Tur nedaudz sēnīšu, nedaudz brūklinīšu, varbūt kādu mellinīti iemest pa virsu. Tā mēs lasīt Bībeli nevaram. Jo, ja jau mēs ticam un apliecinām, ka Kristus ir Dieva patiesās būtības atklāsme cilvēciskā miesā, tad tieši caur šādu prizmu, tieši ar šādu skatījumu mums arī ir jālasa visa pārējā Dieva atklāsme, tā, kas rakstos. Un visur tur, kur rakstītais ir pretrunā ar Kristus mācību un viņa garu, nu, tur mums ir jāmeklē kādi dziļāki iemesli un dziļāki skaidrojumi. Bet jālas ir pašiem, jādomā pašiem, atbildes jāmeklē pašiem. Man, piemēram, liekas, ka, lai līdz galam saprastu, kas īsti Bībeles tekstos ir domāts ar to dienu un stundu, ir būtiski pamanīt šeit Maliehijas grāmatā izteiktu apsolījumu, ka pirms tās dienas iestāšanās un attiecīgo Dieva nodomu īstenošanās,
vispirms nākšot pravietis Ēlī. Nu, pravietis Ēlī Bībelē ir pravietis, ja tā var sacīt, ar lielo burtu. Pravieša tēls, Ēlijas tēls iemieso sevī pravieša funkcijas kā tādas. Atklāt patiesību, būt neatlaidīgam, norādīt uz visām situācijām, kas neatbilst Dieva nodomam, aicināt apzināties šādas dzīves konsekvences. Un te mēs lasām, ka lūk, šāda veida pravietošanai ir jānāk. Pirms cilvēci ieiet finiša taisnē, Malehijas grāmata apgalvo, ka lūk ir jāīstenojas kaut kam svarīgam, bez kā cilvēka eksistence patiesībā vienmēr ir apdraudēta. Proti, Ēlijas uzdevums būs tēvu sirdis pievērst bērniem un bērnu sirdis pievērst tēviem. Nu, runa patiesībā ir par diezgan vienkāršu, bet neviegli īstenojam uzdevumu. Runa ir par izlīgumu starp paaudzēm. Par izlīgumu turklāt tādā diezgan visnotaļ ikdienišķā nozīmē. Runa ir par mūsu pašu ģimenēm. Ikvienam no mums ir savs, vairāk vai mazāk traģisks stāsts. Kādi pāridarījumi, kāda vienaldzība, kādas sāpes, kādi aizvainojumi, kādas dusmas, gadiem ilgi uzkrāts mantojums, ko nesam kā tādu smagu nastu, kas atņem spēku, kas neļauj brīvi elpot un brīvi dzīvot. Šos paaudžu attiecību aspektus ignorējot, no tiem izvairoties, tos nemēģinot risināt, vieglāk nepaliks. To gan mēs sapratīsim tikai ar laiku, jo vispirms jau mēs mēģināsim izvairīties, mēģināsim ignorēt un mēģināsim nerisināt. Bet lai kas vai kurš to pravietisko funkciju pildītu mūsu dzīvē, agri vai vēlu mēs sāksim pamanīt to skaudro patiesību, mēs sāksim aizdomāties par konsekvencēm un cerams, vienu dienu sajutīsim iedrošinājumu tomēr doties pareizajā virzienā. Un pareizais virziens šajā gadījumā ir piedošana. Gribam vai nē, tas ir vienīgais risinājums. Caur sāpēm, caur iekšējām cīņām, caur strīdiem ar sevi, ar Dievu, bet piedošana. Tikai tā var notikt izlīgums starp paaudzēm. Kas ir piedošana? Piedošanu varētu salīdzināt ar parāda atlaišanu. Jā, atlaižot parādu, mēs ciešam zaudējumu. Un kādu brīdi sarūktinājums ir vēl lielāks nekā pirms tam, kad cerējām, ka parāds kaut kad tiks atmaksāts. Taču mēs jau droši vien nojaušam, ka dzīvē mēdz būt tādi parādi, kurus atmaksāt vairs nevar neviens. Nevar atgriezt atpakaļ pievilt uzticēšanos, nevar atgriezt atpakaļ nolaupītu bērnības drošību, un paļāvību, ir parādi, kurus nevar atmaksāt. Ja mēs ceram uz šādu parādu atmaksu, mēs joprojām esam kā mazi bērni, kuri tic Ziemassvētku vecītim. Brīnumi notiek, taču tikai tad, ja mēs kļūstam pieauguši un uzņemamies atbildību par savu dzīvi. Tajā skaitā atlaist savu vecāku vai savu vecvecāku parādus
un tādējādi atbrīvoties no gadu gaitā uzkrātajām nastām. Tikai tā mēs varam iegūt patiesu brīvību dzīvot savu dzīvi, nevis citu cilvēku dzīves. Jā, piedošana nevar izmainīt pagātni, taču piedošana noteikti var izmainīt nākotni. Vismaz tā cilvēka, kurš piedod nākotni. Tad lūk, kad tas notiek, ir klāt lielā diena. Diena, kas kvēlo kā krāsns, kurā sadeg viss līdz tam aplamais, ļaunprātīgais, nekaunīgais. Tā diena ir piedošanas diena. Jo, ja tā padomājam, tikai piedošanai piemīt realitāti transformējošais, mainošais spēks. Tikai piedošanai piemīt realitāti transformējošais, mainošais spēks. Kāpēc? Redziet, nepiedošana cenšas saglabāt realitāti tādu, kāda tā ir. Tu man esi nodarījis pāri. Tu man esi parādā. Šo prasību es uzturēšu spēkā līdz kapa malai. Ja tāda ir nostāja, tad konkrētajās attiecībās vairs nekad nekas nemainīsies. Jo parādnieks atdot parādu nespēj, pat gribēdams, un parādu piedzinējs to atlaist nevēlas. Ir strupceļš. Realitāte ir nofiksēta tāda, kāda tā ir. Un dīvainā kārtā tieši parāda piedzinējs rūpējas, lai tā nekad nemainītos. Tikai parāda atlaišana, respektīvi piedošana, spēj izmainīt konkrētās attiecības, konkrēto cilvēku realitāti. Tikai piedošana sadedzina visu ļauno, tikai piedošana dziedina to labo, kas cilvēkā vēl ir atlicis. Bez piedošanas dzīve kļūst neiespējama. Mēs jau zinām, tur, kur visi no visiem sāk pieprasīt, tur, kur visi sāk karot pret visiem, tur iestājas haoss un sabrukums. Kāpēc Kristus mira pie krusta? Nu, tāpēc, ka visi bija saschēmojušies pret visiem. Visām iesaistītajām pusēm bija kādas savas intereses, kuri tie centās īstenot viens uz otru rēķinu. Savtīgi aprēķini, cīņas, mēģinājumi piekrāpt, dabūt savu, likt otrai pusē samaksāt par katru cenu. Tas viss sasniedz tādus apmērus, ka pietiktu tikai vienas dzirksteles, lai viss tā pulvermuce uzietu gaisā. Un Jēzus, kā zināms, tika padarīts par grēkāzi un tādu kā zibens novedēju, tai naida pilnai spriedzei, kas valdīja daudz cilvēku starpā, un ko citādi viņi neprat atrisināt. Taču šis traģiskais un vienlaikus tik triviālais atgadījums izvērtās par pasauli mainošu pestīšanas notikumu. Viena iemesla. Piedošanas dēļ. Kristus pie krusta īstenoja visu to piedošanu, uz kuru savā starpā nebija spējīgi tie cilvēki, kuru dēļ viņš tika nogalināts. Tur pie krusta viņš īstenoja to piedošanu, uz ko viņi nebija spējīgi. Bet vai tas, ka viņš piedeva automātiski izmainīja apkārtējo cilvēku dzīves? Nu, nē. Mēs zinām, tik automātiski tas nenotiek. Taču tajā pašā laikā vienīgi piedošanai
piemīt pārmaiņu potenciāls. Pasludināta un sadzirdēta, tā spēja darīt neticamas lietas. Izteikta piedošana ir kā tāda iesēta sēkla. Varbūt dažādu iemeslu dēļ tā arī nekad neizdīgs. Taču, ja šo sēklu neiesēs, nu tad tukšā vietā, nu pavisam noteikti nekas neizaugs. Tādā veidā vecajā derībā apsolītā diena pārvērtās par jaunajā derībā aprakstīto stundu, par kuru Jēzus sacīja, ka tā jau ir piepildījusies. Proti visur tur, kur kāds ir sadzirdējis Kristus vēstījumu, evaņģēliju, piedošanas pasludinājumu. Visur tur tā diena un stunda arī ir iestājusies. Tāpēc viņš sacīja, paties, es jums saku, nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos. Tāpēc, ka piedošana maina, atjauno dzīvi. Piedošana piešķirtē jaunu eksistenci un jēgu. Piedošana ir kā pāreja no nāves uz dzīvību, no tumsas uz gaismu, no pagātnes uz nākotni. Jā, piedošana kā pestīšana. Turklāt, cilvēcisko attiecību gadījumā ļoti bieži tā ir atpestīšana ne tikai tam, kuram tiek piedots, varbūt viņam pat kādreiz mazāk, bet arī tam, kurš piedod. Jo piedošana ir brīvība. Tur, kur ir īstenota piedošana, tur dzīve atkal kļūst iespējama. Malēhija grāmatā Dievs saka, ka pravietis Ēlija vērsīs lūk tēvu sirdis pie dēliem un dēlu sirdis pie tēviem, lai es nenāku un nesitu zemi ar nīcības lāstu. Pirmkārt, mēs te redzam Dieva labvēlību, ka viņš nevēlas nākt kā tāds, kas sit zemi ar nīcības lāstu. Ne tādēļ viņš radīja šo pasauli un saredzēja to, kā labu esam, lai vēlāk priecātos par tās iznīcību. Un otrkārt, šis nīcības lāsts ir netik daudz Dieva tāda aktīva rīcība, kā drīzāk dabiska cēloņu saku likumsakarība. Paredzams rezultāts, ja cilvēki savās attiecībās neiemācās piedošanu. Kad nepieciešams, to lūgt, kad vajadzīgs, to sniegt. Jo dzīve bez piedošanas ir lemta iznīcībai. Tāda pasaule vienmēr ir tumša un drūma. Tur valda aizvainojums un dusmas, neusticība un bailes. Spēku dzīvot tādā pasaulē dod tikai naids. Tas mobilizē, tas liek saņemties. Un arī tad tikai uz īsu brīdi. Beigās tur viss iet bojā. Dievs radīja šo pasauli, lai tā augtu. Veidotos, lai tajā būtu daudzveidība, dzīvība, pārpilnība. Un cilvēks šajā pasaulē, kā radīšanas stāsts to liecina, ir ielikts, lai šo pasauli, kā lasām, koptu un sargātu. Un acīm redzot, piedošana ir viens no ļoti iedarbīgiem instrumentiem šī uzdevuma īstenošanai. Katra diena, kurā piedošana ir īstenota, dara šo pasauli par drošāku un sakoptāku, aizvien gatavāku pozitīvām pārmaiņām. Āmen.